Augustavas Svētās Elizabetes Romas katoļu baznīca, kas pazīstama arī kā Kapūnes baznīca, ir vietējās nozīmes arhitektūras piemineklis. Tā ir unikāla nevien ar senlaicīgu ārieni, bet arī ar to, ka tajā atrodas nemitīgās palīdzības dievmātes svētleznes kopija, kurai kā vēsta tradīcija ir dziedinošs spēks. Šāda svētlezna ir divās vietās tikai Latvijā pie mums un vēl vienā baznīcā Kurzemē, un pati oriģināls atrodas Alfonso baznīcā Itālijā. Ir vairākiem cilvēkiem, kam ir liecības, kurus tiešām ir lūgušies, skaitījuši nemitīgās dievmātes novennu, tā kā tas paredzēts, un ir izlūguši sev svētību, sev žēlastības. Augustavas baznīca atrodas 6 km attālumā no Rugājiem pie Rēzeknes Gulbenes balvu ceļu krustojuma. Tā celta te jau pirms 200 gadiem, par ko vēsta kāds īpašs stāsts. Pirms 200 gadiem šajā vietā audzis egļu mežs, un šeit ir bijis saimnieks, kurš ir ar saviem strādniekiem strādājis, un strādniekiem ir parādījusies dievmātes siluets parādījies. Un tad izstāstījuši saimniekam, un saimnieks ir teicis, ka ir jāceļ šeit baznīca. Kopš 2007. Gada draudzi, kurā ir ap 300 locekļu, vada prāves Soļģerts Misjūns. Pateicoties draudzes aktivitātei, realizēti vērienīgi projekti, uzceļot baznīcai piebūvi, atjaunojot vētras nopostīto zvanu torni, betona vietā ieklājot koka grīdas segumu un veicot virkni labiekārtošanas darbu baznīcā un tās apkārtnē. Līdz šim mums nebija baznīcā Elizabetes altāra, bet nu lūk, mūsu Elizabetes altārīts ir mums tapis ar pašu cilvēku saziedotajiem līdzekļiem. Sameklējām mākslinieci no Rīgas, kas uzgleznoja mūsu pašu kogriezējs meistars Bleiders Juris. Mums arī uztaisīja altārīti, mums ir tautas altāris no jauna izgatavots, mums ir daudz kas tapis no jauna, pateicoties ar pašu rokām un pašu iedvesmu un tādu organizēšanu un cilvēku atsaucību. Baznīcas darbība šobrīd ir neiedomājama bez garīga ansambļa Sonāta meitenēm. Sākotnēji radies kā laicīgo, pēdējos gados pārtopot par garīgo dziesmu ansambli, 6 skanīgo balsu īpašnieces, tas kopā tur nu jau 18. Gadu. Kad mēs sākām dziedāt gan laicīgās dziesmas uzstājoties koncertos, gan šīs garīgās, un mēs sapratām, ka tieši garīgās dziesmas ir tās, kas mums visvairāk, vismīļākās un visvairāk mūs gandarīja priekurodam. Jo jūtām, ka laicīgās dziesmas to nespēj dot. Tā enerģija, kas te rodas, patiešām rodas enerģija, jo arī, ja dažreiz, nu, mēs visas strādājam algotus darbus, esam nogurušas, bet dažreiz mums ir jāvar pēc darba pamēģināt dziedāt, vai arī pēc tam, kad ir jāuzstājas, bet tad mēs atnākam šeit, un es nevaru izstāstīt, kā rodas šī te enerģija, ka tu esi dzīvespriecīgs, pat vesels paliec, ja arī kaut kas sāp vai ir kāds nogrums, ja? Nu, nē, vārdos viennozīmīgi nepateiksim. Šobrīd Augustavas baznīca iegādātas jaunas ērģeles, kas sonātes dziedājumiem turpmāk piešķirs jo īpašu skanējumu. Šobrīd ir īstenots ērģeļu iegādes projekts, un mūsu garīgo dziesmu vokālais ansamblis un vadītāja Aija Ikstena šeit labprāt spēlē piedalās, kas mums ir kultūra vēsturiskā mantojuma nesējas mūsu novadā, kuras dzied gan kāzās kristībās bērēs un arī psalmus un arī mises laikā dzied. Tā ir tāda nemateriālā kultūra svētība, kas mums vēl Latgalē pastāv. Dziedam arī pat 3 svētkos un visās 4 baznīcās. Liekas, ka nu, viens un tas pats, ja, katrā baznīcā ir. Bet tu nepiekūsti, tu saņem tādu gandarījumu un neliekas, ja kaut kāds darbs tur varbūt mājās ir jādara, viens un tas pats liekas vai cik grūti, bet te baznīcā tas kaut kur pazūd, nezinu, kur viņš paliek. Tas tāds ļoti liels gandarījums tiešām ir par to laiku, ko mēs pavadām kopā un dziedam. Gandarījums jaušams arī par ansambļa skanējumu Latgales Radio un Radio Marija Latvija, draudzes aktīvu dalību baznīcas naktīs, pēc ilgiem gadiem atkal atjaunoto procesiju, allaž piepildītām rindām dievkalpojumos un, protams, par jaunajām ērģelēm, kuru prezentācijas svētki iecerēti jau 20. Septembrī, atzīmējot Svētā Franciska Stīgmātu dienu. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vīdzemes televīzija.